Šī svētku diena un tieši tāpēc jūs labākie no labākajiem Ogres novada skolotājiem, pedagogiem esat pulcējušies šeit, Ogres kultūras centrā. Lai šī diena jums iespiežas atmiņā un pavisam noteikti mēs redzēsim tos pašus labākos arī šeit uz skatuves un starp citu, kā jūs varat pamanīt, ir sarūpētas arī ļoti skaistas balvas. Gribu novēlēt visiem sajust tās galvenās atziņas, kas pedagoga darbā noteikti ir vissvarīgākās. Tas ir darīt darbu, kas ļoti patīk, darīt darbu, kurš ļoti labi sanāk un darīt darbu, kurš ir vajadzīgs. Un ja par to vēl kādreiz pasaka paldies, tad viss dzīvē ir izdevies savā darba dzīvē. Vismaz noteikti, es jums visiem to no sirds novēlu. Mēs katrs domājot par pedagogiem, visbiežāk atceramies savējos pedagogus, kas mūsu dzīvēs ir ielikuši ļoti lielu dāvanu turpmākajā dzīvē kopš skolas gaitām. Un, protams, arī mani pedagogi, mani ir vislabākie. Es novēlu, lai jūs saviem audzēkņiem būtu vislabākie un atsevišķos dzīves posmos viņi vienmēr atcerētos jūs, kuri ielikuši vienā vai otrā sfērā īstās zināšanas, kas nodara dzīvē. Lai jums izdodās un lai šie svētki kā tradīcija ieiet uz ilgiem un ilgiem laikiem un lai Ogres novadā ir paši smaidīgākie un paši labākie skolotāji. Ja otro gadu mēs sanākam kopā, lai godinātu īpašos skolotājus, jo es gribu teikt, ka balvas un paldies vārdi ir ikvienam no jums, kas ir šajā zālē, ikvienam no jums, kas turpina pildīt savus pienākumus šodien vadot stundas, ikvienam no tiem, kas beiguši jau savas darba gaitas un atrodas atpūtā, jo tādi kādi esat jūs, tādi ir mūsu nākošā paudze, un tā ir milzīga vērtība kopā ar jauniešiem veidot dzīvi pēc gadiem uz priekšu, jo jūs viņos iesējiet tās domas, tās vērtības, tās prasmes, tās iemaņas, tās kompetences, to, kādi viņi būs pēc 10, pēc 20 un pat pēc 50 gadiem, kad mēs jau vairs šeit nebūsim. Jūs esat nākotnes veidotāji, un Ogres novada domas vārdā savā vārdā visu skolā gājēju un skolas dzīves mīlētāju vārdā, es saku jums milzīgi, milzīgi paldies! Mākoju uz pusēm šķēr.